Re! Viss ēters ir te! Ukrainas armija apstiprinājusi, ka iznīcināts pēdējais tilts Hersonas apgabalā, kuru Krievijas armija izmantoja tehnikas pārsviešanai Dņepras labajā krastā. Ukrainas bruņoto spēku operatīvā pavēlniecība paziņojusi, ka turpināsies uzbrukumi transporta un loģistikas artērijām pagaidu okupētajās teritorijās. Tikmēr Krievija ar raķetēm turpina apšaudīt Ukrainas pilsētas. Dienvidu pilsētā Mikolājivā, kur strādā Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, žurnālists Gīns Amoliņš un operators Ingus Graudiņš, raķete trāpījusi netālu no kādas dzīvojamās mājas, kurā joprojām dzīvo cilvēki. Turpinājumā kolēģu reportāža. Vakar sestdienas pievakarē Mikolājivā atkal eksplozīja trokšņi. Pilsētā paceļas melns dūms taps. Sāk kaukt gaisa trauksmes sirēnas. Šodien kāds dzīvojamās mājas iedzīvotājs sakopja apkārtni, slauka lauskas. Gatavo saplākšņus, lai aizskrūvētu sprādziena vilnī izsistos logus. Pie mājas, vietā, kur nokrita Krievijas izšautā raķete, palikusi bedre. Krievijas raķetes trieciens vien pārdesmit metrus no daudzstāvu dzīvojamās ēkas. Eksplozijas spēks izrāva aptuveni 3 metrus dziļu bedri, kurā cilvēki jau sāk mest sprādziena radītos grūžus. Spriežot pēc publiski pieejamās informācijas, tā varētu būt bijusi smērķa raķete. Eksplozija tieši pretim Vladimira logiem pirmajā stāvā. Viņš tobrīd atradās savā dzīvoklī. Bija divi diezgan spēcīgi, bet attāli sprādzieni. Sieva jau bija kāpņu telpā, tanti arī uzreiz ātri izvedu kāpņu telpā. Pats nolēmu ātri apķerpties, un tad trešais sprādziens. Ļoti šausmīgi. Durvis ieķīlējās, knapi tiku ārā, izsitu ar kāju vaļā. Tas bija šausmīgi, kad visapkārt atlūzas un putekļi. Arī viņa logus tagad nākas aizklāt ar saplāksni. Tuvojoties ziemai, droši vien būs vēl kā jānosiltina, nosaka Vladimirs. Larisa stāsta, ka no šī nama aizbraukušas vismaz divas trešdaļas ģimeņu. Viņa uzskaita uz Baltijas valstīm, Vāciju, Rumāniju. Arī pati uz mēnesi bija izbraukusi, taču vēlāk ar vīru atgriezās. Meita ar mazdēlu gan palikuši drošākā vietā. Pirmais sprādziens bija kaut kur, tad otrs tuvāk, steidzām uz pagrabu. Trešais kā nogranda, tā te viss pa gaisu. Kad sekoja ceturtais, piektais, sestais sprādziens, mēs jau bijām pagrabā un tikai tad sāka gaudot gaisa trauksme. Gaisa trauksme nevienmēr spēja tikt līdzi šīm raķetēm, jo no Hersonas līdz mums tās lido tikai kādas 2-3 minūtes. Krievijas okupētā Hersona atrodas aptuveni 50 km attālumā. Šajā mājā smagākus ievainojumus guva viens cilvēks, taču par laimi bez bojā gājušajiem. Pagājušajā vakarā un naktī Mikolājivā un apgabalā krita vēl vairākas Krievijas raķetes. Mikolājivas mērs paziņoja, ka sestdien vakarā Krievija pilsētai trāpījusi ar 6 raķešu iekārtas smērķa raķetēm. Cietušas dzīvojamās ēkas, veikali un rūpniecības objekti. Tāpat tika ziņots, ka cietusi Mikolājivas loftas infrastruktūra. Krievija pilsēta apšaudījusi arī vēlāk ap 2 naktī. Gīns Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Mikolājivas, Ukrainā.